to až ti jo, ale droga stará. Jau. Tātad, Gunta, pēdējais sveiciens tev no mūsu puišas 17. Istabiņas, no manas Kaspar, Anč, Tom un Gat. Un tas, ko mēs tev vienu vakar, mums bija tāda jauka saruna par roltoniem un Hektoru. Kā Hektoru dzirdu mēs tev iemācījām un nomācīsim šovakar, es domāju. Bet par roltoniem mēs tev nedaudz pastāstīsim. Tātad viens no daudziem veidiem, kā tu var izmantot roltonus savā ēdienu gatavošanā. Mēs tev stāstīsim par ko mēs tev stāstīsim? O, par podiņu, kā uztaisīt roltonu. Nē, ej, prom! Tu! Trāsēknes! Trāsēknes! Nē, no mans arī. Nē, kur Mārtiņš arī. Oi, tātad, no sākuma ņem visu, kas tev ir leduskapī. Nē, tev leduskapī būs pārāk daudz, kas noteikti neņem. Nu, bet tu varētu sākt ar sagrieztu baklažānu, sīpolu, noraut vistiņai pāris gabals, bet no tādas zupas, ko tu esi vakar taisīju, svaigu visu nedarēs, tas nebūs tas, nē, es negribu. Tā, veram, tu visu to samet lielā bļodā, saliec gāršvielas, nu viss, kas tev sirdī patīk, Hektoru ar var ielīt, būs baigli. Pats galvenais ir ielikt rolto, bet viņš nevarīja tāds, kāds viņš paciņā tur ieliec, un tad tu visu samaisi. Un tad, kad tu būs visu samaisījusi, tad aplēji to visu masu, kas tev radīsies ar pusglāzi saldā krējumu. Pienu arī var likt, ja tev piens garšo. Un tad tu bāzi krāsni iekšā. Liec uz 220 grādiem, nu, teiksim, 20 minūtes. Un izņem ārā, un tad tu var pielikt, ja tev mājās ir siers, varbūt lociņi. Un volalā, tev ir roltona podiņa. Sveika, Gunta! Mēs vēlējāmies tev pateikt paldies par šo nometni. Paldies par to, ne tikai par nometni, bet arī par tevi, par tavām organizatoriskajām spējām īsmā uzturēt 10 puspieaugušus cilvēks un 30 jau tūlīt pat jau ļoti pieaugušus cilvēkus. Ņemot vērā, ka mums ļoti patika tava fotosesija Hektors un Ziegi, kā arī fotosesija Hektors un Lauki, mēs gribējām aprakstīt šo nometni ar īpašības vārdiem, kurus mēs atradām uz šī fantastiskā dzēriena etiķetes. Mēs uzskatām, ka šī nometne bija līdzsvarota, sabalansēta, smalka, dabīga, aromātiska nometne, oriģināla nometne. Nē, nav liecam oriģināla. Jā. Īpaši ir ļoti labs īpašības vārds. Īpaša nometne. Un svaigi un maigi bija maigi nometne. Nu? Bija maigi, maigi bija nometne. Viens sakot... Nomenes izskaņa vēl jo vairāk apliecinās to, ka šī bija maigi un jūtīga, sensitīva. Viens sakot, Gunta, paldies. Paldies tev. Tiekamies drīz. Atā. Pats galvenais ir ielikt rolto. Gunta, it has been a great pleasure to be your...
almost roommate. You live near me. Yeah, to be your neighbor. And thank you for not being angry that we were making a lot of noise some evenings, especially when playing games at 4 a.m. We love you. Thank you for everything. Thank you for implementing these 2 weeks of real fun and great training. Trīs, četri. Yay! All you need is love! Da-da-da-da-da! Galvenais ir ielikt rolu to.